Čau! Mani sauc Kitija, un esmu šajā draudzē jau 4,5 gadus, kopš 2018. gada janvāra. Esmu šeit, jo esmu saņēmusi dziedināšanu no 10 gadus ilgās depresijas, kas patiesībā ir tikai viena no manām dziedināšanām, kas ir visspilgtākā. Es nonācu uz šejieni, jo es meklēju savā dzīvē Dievu, jo es sapratu, ka viss, kas ir bijis līdz šim, tas nav mani piepildījis. Tas aizsākās jau 6 gadu vecumā, kad mana mamma izšķīrās ar manu tēti. Es jutos pamesta un jutos kā vientuļais bērns, jo manai mammai bija par mani jārūpējās un bija jāsāk strādāt un audzināt mani vienai. Un tikmēr es klīdu apkārt. Neilgu laiku pēc tam mūsu ģimenei ienāca arī patēvs, kurš bieži dzēra, un es atkal jutos vientuļi. Vēlāk meklēju arī mīlestību, meklēju piepildījumu, draugos un arī atkarību izraisošās vielās. Es meklēju mīlestību tusiņos un dažādos piedzīvojumos un trakās lietās. Un meklēju mīlestību arī puišos, kas patiesībā izrādījās tieši tādi paši kā es. Un meklēju arī mīlestību un atzinību savos vienaudžos, kas patiesībā skolā mani apcēla un ļoti apbižoja. Kā arī es ļoti ātri centos veidot attiecības ar puišiem. Jau 14 gadu vecumā es iesāku pirmo kopdzīvi, meklējot mīlestību, saskatot lietās labo, bet tas viss beidzās ar vilšanos, un es sāku staigāt no vienām attiecībām uz otrām, un beigās es piedzīvoju kārtējo vilšanos, kas patiesībā pārauga vegetatīvā distonijā, un no vegetatīvās distonijas pārauga 10 gadu ilgā depresijā. Depresija izpaudās ļoti, ļoti lielā nomāktībā, un es nespēju just pareizas emocijas. Es nespēju just prieku, mieru. Man iekšēji bija nemitīgi nemiers. Es nespēju gulēt naktīs. Un man bija ļoti, ļoti liels stress, nepamatots stress iekšējs. Un patiesībā visi līdzinējie līdzekļi, kā astroloģijas dzīves jēgas meklējumi, arī numeroloģijā tie nelīdzēja. Un kā pirmspēdējo salmiņu, es mēģināju vizīti pie psihoterapeita, kas vizīšu laikā izrakstīja man zāles, kas patiesībā arī man nelīdzēja, bet izraisīja tikai un vienīgi atkarību. Es to sapratu un arī ar laiku atteicos no šīm atkarību izraisošām zālēm. Es centos sevi disciplinēt arī ar sporta nodarbībām, jo es tajā laikā ļoti daudz sportoju, bet es sapratu, ka arī tas mani līdz galam nespēja dziedināt. Un es gribēju izdarīt pašnāvību, jo es neredzēju savai dzīvē jēgu. Un tad brīdī pamodās apziņa par to, ka ir Elle. Un tad brīdī pamodās arī apziņa par to, ka Dievs varētu eksistēt. Un es sapratu, ka Dievs jau nebūs pēdējais, ko es savā dzīvē meklēšu un pamēģināšu. Depresija ilga līdz 26 gadu vecumam, kad pateicoties dziedināšanas dievkalpojumam, kad kalpotāji par mani lūdza, es saņēmu dziedināšanu no 10 gadus ilgās depresijas. Es jutos piepildīta un mīlēta, un man ienāca miers. Un šis Dieva spēks pārliecināja mani par Dieva esamību uz visiem laikiem. Un es esmu sapratusi, ka Dievs man tik ļoti iekšēji izmaina, ka Dievs izrauj akmens sirdi un ieliek miesas sirdi, ka es savā dzīvē nekad ne pret ko citu nespēju to iemainīt. Tas tiešām ir ļoti liels prieks un spēks, kas dod virzienu manai dzīvei. Un lai vai kur es būtu, es esmu sapratusi, ka es vairs neesmu viena. Un man vairs nav nomāktības, man vairs nav problēmas ar emocijām. Es spēju būt mierīga, es spēju just mīlestību, prieku un piepildīju. Es novēlu arī tev lasīt Bībeli un pavadīt laiku ar Dievu lūkšanās, jo tieši tas būs tas, kurš izmainīs tavu sirdi. Viss, ko tu lūksi, viņš tev dos. Jo tas, kas cilvēkam nav iespējams, tas ir iespējams Dievam. Un Dievam nevienas lietas nav neiespējams.